2016. Gada 17. gada 3. saņems iesniegums no SIA Austrum Latvijas koncertzāles valdes locekles Dianas Zirniņas ar lūgumu atbalstīt Latviešu kultūras gada galvu Boņu 2017. Tieškas līdzfinansējuma 350 eiro apmērā. Kā arī SIA Austrum Latvijas koncertzāle valdes locekle Diana Zirniņa aicina pieteikt Aglonas novada pārstāvi, kas būtu pelnījis tik pagodināts Latgaliešu kultūras balvas Boņungs 2017 pasniegšanas ceremonijā par aktivitātēm, kas veiktas Latgaliešu kultūru vides saglabāšanai 2017. Gada griezumā. Pamatojoties uz likumu par pakaldībām 21. panta 1. daļas 27. punktu, Aglonas novada doma nolēma pirmkārt piešķirt līdzfinansējumu 350 eiro apmērā Latgales vēstniecībai Gors, Latgales kultūras gada balvas Boņungs 2017 pasniegšanas ceremonijas norises nodrošināšanai nopiešo lēmumu par pārsūdzību administratīvai rajona tiesa sociālā komiteja šo izskatīja un viņi nobalsoja, ka piešķirt līdzfinansējumu. Drīkst pakomentēt? Jā, būs. Labi. No kurienes, jā? Jā, no otras puses ņemšu, jā. Man jautājums, sociālajā komitejā bija uzdevums no mums, jā, organizēt, lai būtu izvirzīts kaut kā cilvēks, cik es atceros, jā. Un par summu mēs teicam, ka juridiskais atzinums, vai mēs varam no pašvaldības budžeta visādus pasākumus nepārtraukti sponsorēt. Viss! Šodien nav neatzinuma par to, ka mums ir līkums vot tāda atļaušana. Tak davai koncert, arēna būs drīz koncerts arī labs. Nu kā mēs attieksimies? Ja? Nu ir labas pārvaldības princips. Ja vienai organizācijai mēs devam koncertam, tad pierādīt, kāpēc nākošana nevar saņemt, ja mums atlikums ir. Un kādi cilvēki izvirzīti? Nekas nav izdarīts. Un līdz ar to atkal trešo reizi mēs par inki to pašu jautājumu grozam. Nu, a kas bija nesapratams ruskuļam? Nē, es brīnos, ja, no kāda iega mums visiem, nu, mēs 30 reizes vienam to pašu. Bija. Nu, tad bija, mēs neprasīm. Es biju tas, kurš teica, es atbalstīšu, ja mūsu cilvēki virzīti, ja, kā kandidāti. Nobalsošu, tikai dodiet man juridisko atzinumu, ka mēs saskaņā ar likumu tādu tādam varam sponsorēt tādus pasākumus. A ne tā, ka dosim transportu mūsu kandidātiem, aizvedīsim, uzdevināsim viņiem kaut kā ziedus un davanu no savas puses. Ja? Un kas ir? Ir nekas nav. Leda, to nezināja laikam, jā, bet no sociālajā komitejā nu, kaut ko tak vajag savu risināt. Kāds ir priekšlikums? Nevirzīt uz sēdi? Nevirzīt uz sēdi. Sociālajā komitejā jau virzi uz sēdi. Neatbalstīsim vienkārši, jā. Un es nezinu, nu ko tā strīdēties ar uzkuri, jā. Jūs kā finanšu komitejas vadītāji varat pazvanīt kolēģiem un pateikt, nu kāds lūgums bija, ne par summu diskutēt. Mēs protam izlasīt vēstuli, jā. Kas ir izdarīts, ja apzvanītas skolas, mēs Aglonē LV ievietojam informāciju, ka lūdzam līdz tādam datumam, steidzami tas darīt, ja izvirzīt, informēt pašvaldību, ja mēs kontrolēsim, vesturnīki, muzeju taisīsim. Mēs neko neredzam. Pārējiem deputātiem. Nu jā, tā jums kāds labums mūsu novadā? Nē, tas nav īdīgi. Kāds labums? Ja nav mūsu kandidatūras izvirzītas. Nu, nē, tā lieki visi. To nedarām, šitā dosim. Nu. Nē, ja būtu kandidatūras. Neatbalstīt. Un aizradīt sociālajā komitejā, ka viņa pēc būtības iesnieguma neizskatē, jo mēs neprasījām škurināt naudas zīmi, jā, tā ir mūsu kompetencija, jā, bet nebija nodrošināti kandidātu izvirzīšanu. Varbūt ir 48 cilvēki Aglonē, es nezinu. Bet visiem... Pie vienas kāras. Tad teikt piešķirt līdzfinansējumu, jā, šās te lēma projektu un novada domas sēdi. Kas par